Gloria, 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 hosanna, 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 gloria, hosanna, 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 alleluia, signora, alleluia, alleluia, signora, alleluia, gloria, hosanna, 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 alleluia, hosanna, hosanna, alleluia, hosanna, hosanna, gloria, hosanna, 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 gloria, Radio Marija Latvija klausītāji, slavēts Jēzus Kristus. Ar jums ēterā esmu mēs, priesteris Pēteris Skudra. Un mēs, Radio Marija Latvijas svecinieku grupas pārstāvji, slavētāji. Ar Jolantu priekšgalā. Priekšgalā vai nē, bet mēs vispār sēžam aplī. Tāpēc mēs neesam ne priekšgalā, ne aizmugurē. Mēs aicinām tevi pievienoties šajā brīdī tādai svētku svinēšanai. Mēs pulkstens 7:00 iesāksim svinēt Vissvētākās Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētku svinības, vigīliju, kā ierasts, tad lielus svētkus svinam jau iepriekšējā vakarā, un gribam piedāvāt tev sagatavoties šiem svētkiem ar lūkšanu. Tad mūsu svētceļnieki, kas joprojām ir kopā ar mums, šeit Aglonā ir sagatavojuši lūkšanu, ko viņi vadīs. Mēs sāksim ar slavas un pielūksmes dziesmām, aicinam arī tevi, klausītāji, slavēt kopā ar mums, pateikties Dievam par visām saņemtām žēlistībām. Tad pēc tam varēs arī lūgties rožu kroņa lūkšanu, un tad arī noslēgsim ar vesperēm, un tad jau būs arī laiks tad svētajai misei. Ja iespējams, ko esam drīz varēs pievienoties arī video tiešraidē. Varēsi? Jā, Jākabs saka, ka varēsi. Facebook. Tad iesāksim ar krusta zīmi Dievu Tēvu, Dēlu, Svētā Gara vārdā. Amen. Izraēli, Dievs ir tavs kungs, Dievs ir tavs kungs, vienīgais Dievs.
Klausies Izraēli, klausies Izraēli, klausies Izraēli, klausies Izraēli, Dievs ir tavs kungs, Dievs ir tavs kungs, vienīgais Dievs. Parada
atrodas mājās, kādi atrodas mašīnās, kādiem nav iespējas piedalīties svētkos. Nāc svētais gars un domā pārdabisku vienotību, gan mums šeit, gan jā, visu, kur baznīca ir trūkst šīs vienotības. Nāc svētais gars. Kur trūkst pacietības, lēnprātības, žēlsirdības, maiguma, paklausības, sazinības. Nāc, svētais gars, izgaismības, nāc, svētais. Tu tiešām esi visvarens, svēts, tev nekas nav neiespējams, tu spēj gaismu, no gaismas, gaismu ienest, kur tu tās nav. Dari to mūsu sirdī šobrīd, kas mēs tevi lūdzam un pielūdzam. Nāc, svētais gars. Nāc, svētais gars, radītāju. Radi mūs par jauniem cilvēkiem, radi mums jaunas sirdis. Tas būtu nevis akmens sirdis, bet miesas sirdis, kas ir piepildītas ar tavu likumu, ar tavu klātotni. Nāc, svētais gars. Mēs lūdzam nāc. Svētais gars, mēs lūdzam nāc. Nāc kā mums sirdīs nāc. Nāc kā mums sirdīs nāc. Nāc kā gaisma mūsos kungs. Nāc kā gaisma mūsos kungs. Aizdēdz mūs. Svētais gars, mēs
mēs lūdzam nāc. Svētais gars, mēs lūdzam nāc. Nāc, kā mums sirdīs nāc. Nāc, kā mums sirdīs nāc. Nāc, kā gaismu mūsu skūt. Nāc, kā gaismu mūsu skūt. Aizies mums visu. Oh,
vārds un teikt. Tevi pielūdzam, mūžīgi mūžos tu esi, slāvāts vēl vienam, mums ir bezgalīgi svēts, bezgalīgi mīloši Dievs, slava Tev, Kungs. Slava Tev, Kungs. Slava Tev, Kungs, ka Tu mums ļaušai būt, ka Tu esi mums daļš šo iespēju. Slava Tev, Kungs. Slava Tev, Kungs, ka Tu esi mums spēks laikam. Slava Tev, Kungs. Tu paveic neiespējamas lietas ar lielu spēku un lielu mīlestību. Slāvu Tev, Kungs.
slavu Tev, kungs, ka cilvēkiem, kam nav iespēja šeit būt, ir iespēja piedalīties kopā ar mums. Slavu Tev, kungs! Varens Dievs, liels Dievs, radošs Dievs, mīlestības Dievs. Tu mūsos veic lielas pārmaiņas, ka mūsu sirdis tu maini. Tu tajās ienes piedošanu, mieru, cerību. Ka mūsu sirds ir tavas mājas, tavas tempas. Slavu Tev, kungs! Slavu Tev, kungs! Templis pieder Dievam, šis templis pieder Dievam, viņš tā ir kungs. Dēdiņu dēdiņš, šis templis pieder Dievam, šis templis pieder Dievam, viņš tā ir kungs. Mīlestības derībā Te būs mieram pastāvēt
par Tavu pestīšanu, par Tavu glābšanu, ko Tu mums visiem dāvā. Slavu Tev, Kungs, par to, ka Tu visiem esi vēlējies dāvāt savu glābšanu, ka neviens Tev nav vienaldzīgs, ka Tu nāc pie katru no mums un Tu meklē ceļu pie katru no mums. Slavu Tev, Kungs. Slavu Tev, Kungs, par Tavām ciešanām uz krusta, par Tavām izlietajām asinīm un Tavu augšām celšanās. Slavu Tev, Kungs, ka mēs varam svinēt šo lieldienu noslēpumu katrā svētdienā, katrā svētdienā visiem. Slavu Tev, Kungs. Slavu Tev, ka Tu mūs dari brīvus, un pat ja reizēm šī brīvība sāp, pat ja reizēm tā nāk caur kaut kādām sāpīgām atbrīvošanām, caur no kaut kā Tu liec atteikties, lai mēs būtu brīvi, Kungs, ka Tu tāpat iepriecini, dāvā kaut ko vēl labāku, gaišāku, ka pie Tevis ir īstā brīvība, īstais prieks, īstā laime. Slāva Tev, Kungs! Slāva Tev, Kungs! Ka Tava klātbūtne nav salīdzināma ne ar kādiem šīs pasaules labumiem, ka debesis, kuras Tu mums vēlies dot, nav ne ar ko salīdzināmas. Slāva Tev, Kungs! Slāva Tev, Kungs! Ka Tu nomiri uz krusta, lai dāvātu mums šīs debesis kopā ar Tevi, ar Tēvu, mūžīgi. Slāva Tev, Kungs! Slāva Tev, Kungs! Slāva Tev par piedošanu, kur dāvā katrā grēksūdzē un katru reizi, kad mēs esam gatavi stāties Tavā priekšā. Slāva Tev, Kungs, arī par mūsu māti Mariju, par to, ka viņa mums ir kā piemērs, kā mamma, kas rūpējās par mums, kuras piemēram sekot. Slāva Tev, Kungs! Es Tevi lūdzu, lai šobrīd visi tie, kuri klausās arī, ir kopā šajā lūkšanā, lai Tava priepeļa izlīdz tur, kur tās trūkst, kur trūkst Tavas klātbūtnes, kur trūkst Tava miera, Tavas dziedināšanas, Tavas piedošanas ienāc visās tajās vietās mūsu sirdīs. Savu dziedināšanu ar savu dziedinošo klātbūtni. Slavu Tev, Kungs, ka Tev nekādi attālumi nav neiespējami, nekādi šķēršļi Tev nav nepārvarami, lai būtu kopā ar mums, mūsu klausītājiem, ar visiem tiem, kas mums pieteikti, ka gribētu Tev sastāt, ka Tev steidzies mums pretī. Slavu Tev. Slāva Tev, Kungs! Jēzus Kristus dzīvā Dieva dēls, Tavs krusti grīnu maini skaists un cēls. Zemu kritušo, tas augstu cēl,
sirds un izmisis gars, tava rokā ikvienu, lai ielēt papielūksmes vārdījā. Uz glābšanas mūros, lai dzīvoti, ikviens, kam sāpiec un izmisis gars, tava rokā ikvienu, lai ielēt this time. Šķēršļiem, kuriem mēs saskaramies, vai visiem tiem mūriem, kas mūs ieslēdz, slava Tev, Kungs. Slava Tev, Kungs. Slava Tev, Kungs, par to prieku, ar kuru mūs katru piepildi. Slava Tev, Kungs, ka Tev nekā nav žēl, mums Tev mūs atmoties dārgā, kas Tev ir. Mēs lūdzam Tev par katru klausītāju, kas šobrīd ir pievienojies pie sava radiokrāta vai mājās vai pie saviem telefoniem, pie Facebook tiešraides. Lūdzam, lai Tu mūs svētī, lai Tu mūsu dzīvēs pārvērt tās lietas, kuras ir jāpārvērš. Tas neiespējamā Dievs, kas varens Dievs slēdzam.
Svētīt to visu un pieņemt no mums to kā upuri, kas nes Tev godu. Mēs Tevi lūdzam. Mēs Tevi lūdzam par visiem šo svētku organizatoriem, par visiem, kas kalpo kā brīvprātīgie, kas rūpējas par drošību, kas nodrošina translācijas, kas sagatavo visu nepieciešamo dievkalpojumiem, kas uzņem svētceļniekus, mums svētī jūs un atalgo viņu darbu. Mēs Tevi lūdzam. Kungs, Tu dzirdi katru mūsu lūkšanu, kungs, Dievs, Tu dzirdi katru mūsu domu. Pirms mēs vēl domājam par to, kungs, Dievs, un tiešām katru no mums mīli, kungs, Dievs, Tu vēl satiecības ar katru no mums, kungs, Dievs, vēl mums tuvāk klāt, un mēs pazītu vēl vairāk Tavu mīlestību. Mēs piepildi katru klausītāju, katru, kas skatās, piepildi ar savu klātbūtni. Mēs dāvā katram tavas mīlestības pieredzi. Aicini arī tad katru mums dalīties ar to tālāk, ar tiem cilvēkiem, kurus mūsu dzīves ceļā sūta. Mēs Tev uzticam visus tos, kuri būt neizbauda svētu prieku, kuriem ir grūti šobrīd priecāties, kuri būt neredz jēgušiem svētkiem, kungs piepildiņus ar savu prieku, ar savu mieru, parādiņiem īpašu savu mīlestību, kā tos samīgu, lai viņi tad šo prieku piepildītu var atmest visas tās reizes, skumjas, kas ir pārņēmušas un klausītāji nodomās visu šobrīd, kas ir atvēršu Tev savas sirdis, lai tie ar saskaņā ar Tavu gribu piepildās pēc Tavu prātu. Mēs Tev lūdzam. Mēs Tev lūdzam, kungs, arī par visiem tiem, kas Tevi vēl nepazīst, kas Tev nav atvēršu savu sirdi, kas Tevi nav pasmanājuši savas dzīves, kungi. Mums vēl cilvēks pie sevi.
tevis, tev katram ir īpašs ceļš, kā tu tuvojies katram. Pēd visus pretī svētumam savu baznīcu. Svētājs, svētājs, trīs vienīgais. Svētājs, svētājs, trīs vienīgais Dievs. Glābējs mūsu, glābējs mūsu Kristus. Glābējs mūsu, svētājs Dieva jā. Vēl spēku, vairāk tevis man.
Thank you.
Dargais klausītāji, skatītāji, aicinām tevi turpināt šo lūkšanu ar rožakroni. Mēs lūksimies rožakroņa pirmo daļu. Lūksimies šo daļu visos mūsu nodomos, kurus katrs nesam savā sirdī. Lūksimies viens otru nodomos. Lūksimies visu to cilvēku nodomos, kuri paši nelūdzās. Īpaši uzticēsim Dievam šo svētku organizatoru šeit Aglonā. Visus svētceļniekus, kas ir mērojuši ceļu kājām vai atbraukuši. Visus tos, kuri gribēja šeit būt, bet nevar darba vai ģimenes vai veselības vai kādu citu apstākļu dēļ. Lūdzam par visiem tiem, kas rūpējas, lai šie svētki varētu notikt, lai varētu notikt translācijas, lai var piedalīties visi tie, kas nevar būt šeit klātesoši. Lūdzam par visiem garīdzniekiem, kas mūs uzrunā ar saviem sprediķiem, kas šeit kalpo ar grēksūdzēm. Lūdzam par visiem tiem priesteriem, kas ir palikuši savās draudzēs, lai rūpētos par tiem, kas nav devušies uz Aglonu, rūpētos par savām draudzēm. Lūdzam par Radio Marija Latvijā un visā pasaulē, lai tas turpina savu misiju, lai tas turpina izplatīties. Īpaši uzticam Radio Marija Baltkrievijā, Ukrainā un citās zemēs, kur valda konflikti, kur valda nesaskaņas, lai tad Radio Marija var būt miera nesējis, cerības nesējis, būt par stiprinājumu, par atgriešanos visiem tiem, kuriem tas ir nepieciešams. Un, jā, lūdzamies visos tajos nodomos arī, kurus mēs neprotam izteikt, kurus nesam dzīvi savā sirdī. Rožakrons vissvētākās jaunās Marijas godam. Dieva tēvu, dēlu un svētā gara vārdā. Amen. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļaunā. Āmen. Godinot trīs dievišķos tikumus, ticību, cerību, mīlestību. Esi sveicināta, Marija, žēlstības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētīts starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas augļus, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mūsu grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlstības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas augļus, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlstības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm. Un svētīts ir tavas miesas augļus, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Gods lai ir tēvam un dēlam, un svētajam garam. Kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Amen. Pirmā daļa priecīgā. Pirmais noslēpums. Eņģeļu vēsts jaunavai Marijai. Dievs sūtīja eņģeli Gabrielu uz Galilejas pilsētu Nāceret pie jaunavas, kas bija sadarināta Dāvida cilts vīram Jāzepam. Un jaunavas vārds bija Marija. Un eņģelis ienāca pie viņas, sacīja: Esi sveicināta žēlastības pilnā. Kungs ir ar tevi. Lūk, tu ieņemsi un dzemdēsi dēlu un nosauks viņu vārdā Jēzus. Es aicinu salikt šajā noslēpumā visus tos nodomus, kurus svētceļnieki ir nesuši savās sirdīs. Gan tie, kas kājām devušies, gan tie, kas ir braukuši, gan tie, kas sirdī svētceļoja, esot mājās, klausoties Radio Mariju. Visus šos nodomus salikt mūsu mīļās māmiņas Marijas rokās.
Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūs kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna. Esi sveicināta, Marija, žēlstības pilnā. Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīts starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlstības pilnā. Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīts starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlstības pilnā. Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīts starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlstības pilnā. Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīts starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlstības pilnā. Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīts starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlstības pilnā. Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlstības pilnā. Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīts starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlstības pilnā. Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīts starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlstības pilnā. Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīts starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlstības pilnā. Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīts starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Gods lai ir tēvam un dēlam, un svētajam garam. Kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Amen. Marija, bez grēka ieņemtā, lūdz par mums, kas steidzamies pie Tevis. Mans Jēzu, piedod mums mūsu vainas, pasargā mūsu mēlis uguns, un aizved visas dvēseles uz debesīm, it sevišķi tās, kurām visvairāk ir vajadzīga Tava žālsirdība. Otrais noslēpums. Marija apmeklē svēto Elizabeti. Marijas steigšus devās kalnos uz Jūdu pilsētu. Iegājusi Zahārija namā, viņa sveicināja Elizabeti. Un notika, ka Elizabetei Marijas sveicienu dzirdot, bērniņš priecīgi sakustējās viņas miesās, un Elizabete piepildīja svētais gars. Un viņa skaļā balsī sauca un sacīja, tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis Jēzus. Svētā Marija, Dieva. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem.
un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlstības pilnā, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīts starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlstības pilnā, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīts starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlstības pilnā, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīts starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlstības pilnā, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīts starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlstības pilnā, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīts starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlistības pilnā, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīts starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlistības pilnā, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīts starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlistības pilnā, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlstības pilnā, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlstības pilnā, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam. Kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Āmen. Marija, bez grēka ieņemtā, lūdz par mums, kas steidzamies pie Tevis. Mans Jēzu, piedod mums mūsu vainas, pasargā mūs no ellas uguns, un aizved visas dvēseles uz debesīm, ir sevišķi tās, kurām visvairāk ir vajadzīga Tava žēlsirdība. Trešais noslēpums – bērna Jēzus piedzimšana. Jāzeps no Nazaretes pilsētas Galilejā devās uz Jūdeju, uz Dāvida pilsētu, kas saucās Betleme, tāpēc, ka viņš bija no Dāvida nama un cilts, lai pierakstītos ar Mariju, savu sadarināto, kas bija mātes cerībās. Viņiem tur esot Marijai pienāca laiks dzemdēt, un viņa dzemdēja savu pirmdzimto dēlu un ietina viņu autiņos, un ielika viņu silē, jo tiem nebija vietas mājvietām. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen.
esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā. Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā. Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā. Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā. Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā. Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā. Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā. Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā. Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā. Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam. Kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Amen. Marija, bez grēka ieņemtā, lūdz par mums, kas steidzamies pie Tevis. Mans Jēzu, piedod mums mūsu vainas, pasargā mūs no elles uguns, un aizved visas dvēseles uz debesīm, it sevišķi tās, kurām visvairāk ir vajadzīga Tava žālsirdība. Ceturtais noslēpums. Bērna Jēzus upurēšana templī. Kad bija pagājušas Mozus likumā noteiktās viņu šķīstīšanās dienas, vecāki viņu nesa uz Jeruzalemes templi, lai viņu veltītu kungam. Tur bija cilvēks vārdā Simeons. No svētā gara viņš bija saņēmis atklāsmi, ka neredzēs nāvi, pirms nebūs uzlūkojis kunga svaidīto. Viņš paņēma bērnu savās rokās, slavēja Dievu un sacīja: Manas acis ir skatījušas tavu pestīšanu, ko tu sagatavoji visu tautu priekšā, gaismu pagānu apgaismošanai un slavu savai Izraēļa tautai. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sīvietēm, svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sīvietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā. Kungs ir ar tevi. Tu
esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlistības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlistības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Gods lai ir tēvam un dēlam un svētajam garam. Kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Amen. Marija bez grēka ieņemtā, lūdz par mums, kas steidzamies pie tevis. Akmens Jēzus, piedod mums mūsu vainas, pasargā mūsu no ēlas uguns, un aizved visas dvēseles uz debesīm. Ir sevišķi tās, kurām visvairāk ir vajadzīga tava žēlsirdība. Piektais noslēpums – bērna Jēzus atrašana svētnīcā. Kad Jēzum bija 12 gadi, Jāzefs un Marija pēc svētku ieraduma gāja uz Jeruzalemi. Un kad svētku dienām beidzoties viņi devās atpakaļ, bērns Jēzus palika Jeruzalemē, bet viņa vecāki to nezināja. Viņu neatraduši, tie atgriezās Jeruzalemē Jēzu meklēdām. Un notika, ka pēc trim dienām tie viņu atrada sēžam svētnīcā starp rakstu mācītājiem, tos klausoties un tiem jautājot. Un visi, kas Jēzu dzirdēja, bija pārsteigti par viņa gudrību un atbildēm. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen.
Tu esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi sveitīta starp sievietēm, un sveitīts ir tavas miesas augus, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi sveitīta starp sievietēm, un sveitīts ir tavas miesas augus, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi sveitīta starp sievietēm, un sveitīts ir tavas miesas augus, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi sveitīta starp sievietēm, un sveitīts ir tavas miesas augus, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi sveitīta starp sievietēm, un sveitīts ir tavas miesas augus, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi sveitīta starp sievietēm, un sveitīts ir tavas miesas augus, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi sveitīta starp sievietēm, un sveitīts ir tavas miesas augus, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam. Kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Āmen. Marija bez grēka ieņemtā. Lūdz par mums, kas steidzamies pie Tevis. Mans Jēzu. Piedod mums mūsu vainas, pasargā mūs no elles uguns, un aizved visas dvēseles uz debesīm, it sevišķi tās, kurām visvairāk ir vajadzīga Tava žālsirdība. Es ticu uz Dievu, visvareno Tēvu, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, viņa vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ir ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris un apbedīts, nokāpis ellē. Trešajā dienā augšām cēlēs no mirušajiem, uzkāpis debesīs, sēž pie Dieva visvarenā Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, svēto katolisko baznīcu, svēto sadraudzību, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvošanu. Āmen. Litānija visvētākās jaunavas Marijas godā. Kristē eleison, Kyrie eleison. Kristu klausi mūs, Kristus klausi mūs, Kristus klausi mūs. Dievs tās no debesīm, apžēlojies par mums, apžēlojies par mums. Dievs pasaules pestītājs, apžēlojies par mums, apžēlojies par mums. Dievs svētais gars, apžēlojies par mums, apžēlojies par mums. Svētā trīs vienība, viens vienīgs Dievs, apžēlojies par mums, apžēlojies par mums. Svētā Marijā, svētā Dievā dzemdētājā, lūdzi par mums. Svētā jaunavu jaunavā, Kristus mātē, lūdzi par mums. Baznīcas māte, žālsirdības māte, lūdzi par mums.
Dieva žēlstības māte, cerības māte, lūdzi par mums. Viskaidrākā māte, visšķīstākā māte, lūdzi par mums. Neaizskartā māte, nevainīgā māte, lūdzi par mums. Vismīļākā māte, brīnišķā māte, lūdzi par mums. Labā padomā māte, radītājā māte, lūdzi par mums. Pestītājā māte, visgudrākā jaunavā, lūdzi par mums. Slodināmā jaunavā, slavējāmā jaunavā, lūdzi par mums. Pēcīgā jaunavā, labsirdīgā jaunavā, lūdzi par mums. Pusticīgā jaunavā, taisnības spogulīs, lūdzi. Kristīgo palīdzība, eņģeļu karaliene, lūdzi par mums. Patriarhu karaliene, praviešu karaliene, lūdzi par mums. Apustuļu karaliene, mocekļu karaliene, lūdzi par mums. Apliecinātāju karaliene, jaunavu karaliene, lūdzi par mums. Visu svēto karaliene, karaliene, lūdzi par mums, lūdzi par mums. Dieva jārs, kas nes pasaules krēku, saudzē mūs. Dieva jārs, kas nes pasaules grēku, uzklausī mūs, kungs. Dieva jārs, kas nes pasaules grēku, apžēlojies par mums. Tavā patvērumā stīcamies. Svētā Dieva dzemdē. Uzņemšanas svētku vigīliju svinot. Un, atvērsim mājaslapu Breviārs LV. Tiem, kam ir grāmatiņas, tad var meklēt pirmās nedēļas svētdienas, pirmās vesperes. Dievs, mēs Tavu palīdzību lūdzam. Kungs, steidzies mums palīdzēt. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam. Kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, mūžīgi mūžam. Āmen. Alleluja. Gaismā izstarotu jaunava Marija, bērns no Dāvida silts, karaļa meita, valda cēli tā un debesīs augstu, tagad valdniece ir eņģeļiem pāri. Dievam visvarenai pilvītu māte, kungam radītājam mājokli devi, labprāt dāvāji tam klēpi tik svēto, miesā ienāca Dievs cilvēks kā visi. Godā bīgi to zemē un debes, kungu pestītāju lūdzam mēs šodien, debes valstībā viņš uzņēma tevi,
no šīs pasaules nakts vadi uz gaismu. Tev lai slava un gods, Tev gaismas Tēvam, Dēlam mūžīgajam, glābējam mūsu, garam vissvētajam, vienīgam Dievam, kura valstība ilgst mūžīgi mūžam. Āmen. Amen. Kristus ir uzkāpis pāri debesīm un savai šķīstajai mātei sagatavojis mājokli mūžīgajā dzīvē. Teiciet kunga kalpi, teiciet kunga vārdu, lai kunga vārds ir slavēts no šī laika un mūžam, no saules laika līdz tās vietām. Lai kunga vārds ir slavēts, kungs ir paaugstināts pāri visām tautām. Pāri debesīm ir viņa godība, kas ir kā kungs mūsu Dievs, kurš augstumos dzīvo un noraugās lejup uz debesīm un uz zemi. Trūcīgo viņš paceļ no putekļiem un nabagu paceļ no dubļiem, lai viņu nosēdinātu ar dižvīriem, ar savas tautas dižvīriem. Neaudīgai viņš liek dzīvot namā, kā mātei, kas priecājas par bērniem. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un svētajam garam, kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Āmen. Kristus ir uzkāpis pāri debesīm un savai šķīstajai mātei sagatavojis mājokli mūžīgajā dzīvē. Paradīzes vārti kopš Ievas bija aizslēgti, caur Mariju jaunā pie atkal ir atvērti. Slavē Jeruzālena kungu! Slavē Siona savu Dievu! Jo viņš ir nostiprinājis savu vārdu lūpas. Tevī viņš ir svētījis tavus bērnus. Tavās robežās viņš uztur mieru. Un baro tevi ar vislabākajiem kviešiem. Savu pavēru viņš sūta zemē. Viņa vārds teica sāli. Viņš dod sniegu līdzīgu vilnai. Sarmu kaisa kā pelnus. Savu plusu viņš sūta kā maizes grupatas. No viņa augstuma sasals ūdeņi. Viņš saka savu vārdu un liek tiem izpust. Sūta savu vēju un aizpūst ūdeņi. Viņš Jākabam pasludina savu vārdu. Izrēlina savu taisnību un likumus. Tā viņš nav darījis nevienai citai tautai. Un nav tām atklājis savu spriedumu. Gods lai Tēvam un Dēlam un svētajam garam, kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Āmen. Paradīzes vārti, ko šievas bija aizslēgti, caur Mariju jaunavu tie atkal ir atvērti. Pāri visām debesīm tika pacelta jaunava Marija. Nāc un slavēsim Kristu, karalu, kura valstība pastāv mūsdien. Lai slavētu Dievs un mēsu kurga Jēzus Kristus krāsts. Mums Kristu ir Tevis ikvienu garīgo svētību dabas lietās. Tāpat viņš Kristu ir izredzējis mums jau pirms pasaules radīšanas, lai viņa priekšā mēs būtu svēti un nevainojami mīlestībā. Viņš ir paredzējis saskaņā ar savas gribas lēmumu visu vieņem par bērniem. Caur Jēzu Kristu, lai tiktu pagodināta viņa slavas pilnā žēlastība.
ko viņš mums dāvāja savā mīļotajā dēlā. Viņā mēs saņēmām attestīšanu caur viņa asinīm un grēku piedošanu. Saskaņā ar viņa žēlastības bagātību, ko viņš mums pārpilnībā dāvāja, līdz ar visu gudrību un saprātu. Darot mums zināmu savas gribas noslēpumu. Saskaņā ar savu lēmumu, ko iepriekš bija pieņēmis Kristu, lai liktu piepildīties laikam. Un no jauna apvienot Kristu visu, kas ir debesīs un virs zemes, kas lai ir tēvam un dēlam, un svētajam garam, kā tas no iesākuma ir bijis tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam, āmen. Pāri visām debesīm tika pacelta jaunava Marija. Nāciet, slavēsim Kristu, karali, kura valstība pastāv mūžīgi. Kurus Dievs iepriekš nolēma, tos arī aicināja. Un kurus aicināja, tos arī attaisnoja. Bet kurus attaisnoja, tos arī pagodināja. Marija ir pacelta debesīs. Eņģeļi priecājas un slavē Kungu. Marija ir pacelta debesīs. Eņģeļi priecājas un slavē Kungu. Godības karalis viņu šodien ir kronējis debesīs. Eņģeļi priecājas un slavē Kungu. Gods lai ir tēvam un dēlam un svētajam garam. Marija ir pacelta debesīs. Eņģeļi priecājas un slavē Kungu. Mani svētīgu teiks visas paaudzes, jo lielas lietas man ir darījis varenais. Augsti slavē Kungu mana dvēsele, un mans gars gavilē Dievā manā pestītājā. Jo viņš ir uzlūkojis savas kalpones zemību. Redzit no šī brīža mani svētīgu teiks visas paaudzes, jo lielas lietas man ir darījis varenais, un svēts ir viņa vārds. Un viņa žālsirdība paliek uz paaudžu paaudzē. Tiem, kas viņa bīstas, varenus darbus viņš darīja ar savu roku. Izskaisīja tos, kas augstprātīgi garām. Varenos viņš nogrūda no troņa, un paaugstināja pazemīgos. Izsākušos viņš pildīja labumiem, bet bagātos atstāja tukšā. Viņš uzņēma savu kalpu Izraēlu, atcerādamies savu žēlsirdību, kā viņš bija solījis mūsu tēviem, Amratamam un viņa dzimumam mūžīgi. Gods lai tēvam un dēlam un svētajam garam, kā tas no iesākuma ir bijis tā tagad un vienmēr. Mūžīgi mūžam, āmen. Mani svētīgi teiks visas paaudzes, jo lielas lietas man ir darījis varenais. Lūksim Dievu visvareno tēvu, kurš Mariju, sava dēla māti, ir devis cilvēkiem par aizbildni. Uzklausi! Un novēlim jums priecīgus svētkus. Pateicamies arī visiem mūsu svētceļniekiem, mūsu slavētājiem, Katrīnai, Annai, Naurim, Paulai, Madarai, Laurai, kas mums vēl bija Linda, un Dominiks un arī Jolanta, protams. Un paldies arī lūdzējiem, kas šeit bija Anita un Judīte un Inga un Ginta un Rimans un Rita.
kas tur vēl jau aizgāja projām, Olga un citi. Liels, liels jums paldies visiem, un klausītāji tad tagad var sagatavot savu sirdi un uzticēt Dievam savus nodomus šai svētajā misē, kuru mēs tūdaļ arī translēsim. Un, protams, arī liels, liels paldies Jākabam, kas bija pie pults un nodrošināja mums apskaņošanu.